Visiem mums zināms, ka jau apmēram gadu mēs, diemžēl, esam spiesti dzīvot kopā ar vienu lietu, kura mums ierobežo gan strādāt, gan atpūsties, gan dzīvot, gan sportot, un tas ir COVID-19. Un kā mēs zinām, kad diemžēl šī saslimstība un Ziemeļkurzemē arī tai skaitā turpin pieaugt ir, situācija gan valstī ir relatīvi stabilizējusies, jo šobrīd stacionēro pacientu skaits ir 9. martā 717, un ja mēs paskatāmies atpakaļ, tad šogad janvāri bija 1244. Bet nu, izplatās, turpin izplatīties šis COVID-19, tas lipīgie, daudz lipīgākie paveidi. 10. martā vakar slimnīcā ārstējās 33 COVID-19 pacienti, ieskaitot 4 ir smagi slimie reanimācijā. Šorīt ir 30, visu laiku notiek tāda kustība, 5 izrakstās, 2 ierakstās. Tā kā šodien no tiem 30, puse 15 ir Ventspilnieki, un pārējā otra puse ir no Novada, no Talseva, Kolkas, no Saldus, nu var teikt, no Kurzemes ir. Jo, ja mēs uzreiz gribam paskatīties, varbūt mēs varam uzlikt, jo janvārī mēs veicām tādu SKDS aptauju, kurā Ventspilī, kurā tika aptaujāts 600 cilvēki. Un kā jūs redzat, tā vienkārši mādiem sakot, apmēram 48% saka, ja jautā tieši par vakcinēšanos, attieksmi pret vakcinēšanos, tad 48% saka jā un drīzāk jā, viņi grib to darīt. 40% saka nē un drīzāk nē, un 12% grūti pateikt, domā vēl. Interesants ir sadalījums ir, ja mēs paskatāmies tālāk par tām sadaļām, jūs redziet, ka vīrieši ir pasaskaitīju kopā 39% saka to nē un drīzāk nē, 52% saka jā, un 9% vēl domā. Sievietes šoreiz vairāk domā, 15% domā, 44 saka jā, un 42 saka nē, drīzāk nē. Ja mēs paskatāmies uz vecuma grupām, jūs redzat, ka jaunie, kas ir no 18 līdz 24, 55% ir gatavi vakcinēties, un 30% saka nē, drīzāk nē, nu, bet 15% vēl domā. Ļoti izceļa šī vecuma grupa 35 līdz 44, kuri 56% saka šobrīd nē, drīzāk nē, un tikai 29% saka, ka viņi būtu gatavi vakcinēties. Nu, un 15%, kā es redzu, domā. 45 gadīgi līdz 54, 46% saka jā. Es atvainu, nu jā, 47% saka jā, un 46% saka nē. Nu, kā es redzēju, ja cilvēks paliek vecāks, tad viņi vairāk ir gatavi 52-54% vakcinēties, un 38-36% ir, ka viņi šobrīd saka nē. Tad ir no izglītības, kā jūs redzat, no valodas, sarunu valodas ir latviešu valodā 39% saka nē, 55% saka jā, drīzāk jā, būtu gatavi vakcinēties. Krievu sarunu valodu ģimenei ir 46% saka nē, un 39% saka jā, bet 15% vēl domā. Nu, kaut kas līdzīgs ir arī no pilsonības, kā jūs redzat, ir. Un tad ir publiskā sektora apmēram vienā privātajā un nestrādājošie. Un atkarībā no ienākumiem, jūs redzat, ka zemie ienākumi, tas ir 45% saka nē, 45% saka jā, un augsti ienākumi 29% saka nē un drīzāk nē, bet 72% saka jā, drīzāk jā. Kāpēc es par to runāt? Tad mēs redzam, ka pilnīgi ir skaits pietiekoši, skaits cilvēki, kur tiešām grib vakcinēties, un mūsu pašvaldībai, kas ir mūsu spēkos, ir jācenšas nodrošināt to vietu, lai tas būtu iespējams. Šobrīd slimnīcā ir pieteikušies gaida uz rindu 572 cilvēki, tas ir seniori 70+, kuri ir pieteikušies gan caur manā vakcīna LV un pat tiešo. Uz šo nedēļu bija pieprasīts 80 vakcīnas, apsolītas bija 40, bet diemžēl vakar mēs pat nesaņēmām tas 40, un šodien man Lāčkungs informē, ka tagad jāzvan visiem tiem 40 cilvēkiem ir jāatvainojas, ja viņi bija pierakstīti rindā, un ka viņi šodien, diemžēl, to vakcīnu neseņems. Nu, vakar es skatījos soc tīklos, veselības ministrs Pauļutkungs arī visiem atvainojas, ka tur ir noticis kaut kāda nesaskaņa, bet, nu, tie cilvēki, kas bija gatavi vakcinēties, kā es jums teicu, 48%, jūs redzētu, nu, tātad tie pieteikušies, tie būs neapmierināti un ar to, kas nav noticis.
Bet nu, mēs strādājam tālāk, jo šobrīd norit intensīvs darbs tieši pie šo masu vakcinācijas vietas izveidus, jo, kā jau iepriekš skatījos, informē Vītoli kungs, tas mums ir tiek plānots centra, sportnamā centrs, tautā sauktā pa NATO zāli, kurā mēs esam izstrādājuši tur 6 vakcinācijas vietas. Strādās viņš, pateizi paredzēts, ir 12 stundas dienā, no 8 rītā līdz 8 vakarā un 7 dienas ir. Un tas būs kopā apmēram nedēļā, tad 7400 varēs iespējamais tāds vakcinēt. Protams, kā jūs saprotiet, tas viss ir iespējams palielināt, ir, vai tur 7 vai 8 vietas ir darbinieki pieteikušies, notiek iekārti, iepirkšana, jo tās iekārtas arī vispēc tam varēs izmantot arī turpmākā darbā. Tur ir datori, tur ir ledskapi, nu, attiecīgi galdiņi un tādi. Un mēs plānojam, ka marta beigās viņš būs gatavs, jo vēl viņš ir jāsaskaņo ar veselības to inspekciju, jādabū atļauju. Veselības inspekcijā jūs atcerēties, kad mēs izveidojam Brīvības ielā 15 arī šo tādu slimnīcas korpusu, tas arī viss tiek saskaņots ar veselības inspekciju. Valsts skatās uz mums cerīgi, arī runā šobrīd ar Labsvijas, kas sāc strādāt, ir par to, ka ir vajadzīgi šie masveida vakcinācijas punkti. Un mēs izskatāmies, ka šobrīd varētu būt viena no pirmiem. Bet ne jau tas ir galvenais, ka mums jādod iespēju Ventspilniekiem to darīt. Bet mēs savu darbu izdarīt, bet kā es teicu, vakcīna piegādes ir, kaut mēs lasām presē, ka premjeras saka, ir noslēgts tur gandrīz par 2 miljoniem vakcīnām, ka tūlīt otrā ceturksnī mums piegādās ļoti liela daudzuma ir. Nu, ceram, ka tas viss piepildīsies. Jo kā jūs redzat, tur citi piesakas ar manam vakcīnu, citi pa telefoniem zvan, ir, kas veidos vietas, kā jūs teicu, arī slimnīca aicināt, ir šo 70 plus šobrīd tā kategorija pašiem pieteikties. Ģimenes ārsts gaida un tā tālāk. Tur birojam būtu ļoti nopietni jāstrādā, jo šobrīd, piemēram, uz Ventspils, kas varbūt piegāda apmēram 13 ģimenes ārstiem, tā piegāda ir tāda sazrums stāvotība. Nu, tad birojam būtu nu, faktiski jāstrādā ar to. Un kā es lasīju pēdējo, Juhņeviča kundze informē, ka 22. marta plānots sākt cilvēks ar hroniskām slimībām vakcinēt, un no 5. aprīļa arī pedagogs ir. Mēs Ventspilī cenšamies skatkot, kā mēs zinām, izglītībā tiek veikta tāda rutīnas skrīnings, kas tiek gan pedagogiem, gan pāriem darbiniekiem tiek veikts katru nedēļu, izmantojot siekalu testus. Un šonedēļ tas ir veikts 9. un 10. martā. Pagājušā nedēļa veikta tik 513 testi, no kuriem ir atklāti 2 COVID pozitīvu gadījumu. Tas tiek bendārzos attiecīgi un attiecīgi pirmā pamatskolā, kur Pārvenes pamatskolas un 4. vidusskolā. Un otrā pamatskolas klātienē tiek izmantota izglītības programma, tas ir, kur notiek, tiek testēti tie cilvēki, tie pedagogi, darbinieki, kuri ir ciešā saskarē ar bērniem, no visiem tiem, kas iespējami ir. Kāda situācija ar pašiem mediķiem, situācija ar saslimušajiem slimnīcā, tur ir tie 30 tagad, bet vai mediķi turpina, kas saka, būt veseli, jo pēdējie dati bija gana pozitīvi, ka tur saslimušos tur slimnīcas darbiniekiem vairs nebija? Jā. Paldies par jautājumu. Tieši tā kā Āčkungs informēja man arī, ka pēdējās nedēļas laikā nav inficējies neviens darbinieks. Un tiešām slimnīca strādā plānveida pakalpojums gan dienā, gan dienas stacionārā. Dienas ievērojumi arī tieši ievērot visos drošības noteikumus ir divās operācijas zālēs strādā arī notiek operācijas atbilstoši grafikam. Tāpat notiek visi iepirkumi ir par COVID-19, tur attiecīgi nav piešķirt, kā es teicu, jāiepērk ir dažādi. Un slimnīcā rit viss dzīve, rekomendācijas nodaļa ir, tiek būvēta. Projektē, kas ļoti svarīgi būs Ventspilniekiem, ka varēs izmantot šo rehabilitācijas nodaļu. Un to, es domāju, nākošreiz varēsim kaut kad pastāstīt tieši, jo arī ļoti svarīgs darbs notiek pie projektēšanas uzņemšanas nodaļa, jo faktiski tā ir viena no tādām sāpīgākām vietām slimnīcā, kurā nu, notiek šī uzņemšana, un tur nu, risinās dažbrīd tāds, kas ir varbūt tas varētu būt nu, labāk. Un tagad tas jaunā projekts ir, to mēs pastāstīsim kaut kad, tas tiešām tiek projektēts tā, lai katrs cilvēks, kas ierodas uzņemšanas nodaļā, uzreiz saņem precīzi informāciju, kas ar viņu notiks tālāk, un kā tur tālāk tiks, kad tiks, viņš tiks uzņemts, kad izskatīts ir. Bet nu, to mēs tad, kad mēs pagatavs nākšreiz. Bet tā, jā, pēdējā, tas ir pareizs jautājums, mediķi galvenais šinī, ja mēs varam iepārt visu tās iekārts ir. Slimnīcā tas jautājums ir stabils ir, tas teica, tiek jau piesaicas gan māsiņas, gan ārsti,
piesakas strādāt tajā vakcīnas birojā, jo tur ir, nu, kas būs tajā masveidas vakcīnas punkts. Tā kā tas viss iet uz priekšu. Un vēl viens jautājums, tās operācijas, tās vai veikt vai neveikt, tā, par to lem konkrētā slimnīca vai par to lem veselības ministrija? Tieši operācija, kad vai... no slimnīca, nu kā notiek, nu, notiek parastais darbs jau. Jūs atcerieties, pagājušajā gadā arī pavasarī, ka faktiski pārtrauc sniegt visu šo šīs palīdzības medicīnas, un mēs kopā arī Lemberkungs to uzstājas, un mēs runājam, ministrija teica, nu labi, nu, piemēram, magnēta rezonanse, ja tu iepriekš var veikt, pieņemsim, 10 cilvēkiem, nu es tā piemēram saku 10, ievērojot visas drošības pasākumus, visu to un tā tālāk, nu labi, varbūt diviem var, bet nu vismaz iet uz priekš, nevis tā kā čings nogriežas, tā kā, nu var pārtagļu, tā kā, nu. Tā kā, nē, tas ir slimnīca, es teicu, piesakās uz operācijām, viņi visi ievēro tos, un tur, es pats neju slimnīca paskatīties, kā tas man saka, tur viss tiek ievērots, un viss tā, jo nav ko liek staigāt par tādām lietām. Nē, viss notiek. Galvenais, ja es teicu, lai mums tā dzīve, gan, kā mēs teicu, sportā, gan uzņēmējdarbībā, gan atpūtā, gan ceļojumos, nu, ja tiešām tā saka, tā vakcinēšanās ir tā izeja, tā, ja mēs lasām, kas Izraēlā, tad notiek, ka tur un tur, nu, ļoti svarīgi tā vakcīna piegāde ir. Un man godās, es saprotu, lai tur izmēr, kas notiek novembrī noticis, vai tur decembrī, vai janvārī, es gan ministra kungam, premjeram bija tāds zums, es teicu, jūs pasakiet konkrētu vakcīnas piegādes grafiku. Es saprotu, ka mums tā notiek, laikam, iepirkums ar Eiropas Savienību, viss tā tur akceptēs, bet, nu, jūs ziniet, ja tas būtu atkarīgs no pašvaldības, Lembergs, nu, pateica uzreiz, nopirkt tik un tik vakcīnas, nu, iegādāties, un mēs sen jau, vai nu tur Londonā būtu, vai tur, kur Sputnik ražo, vai tur, un mums būtu skaidrs dots uzdevums, jo es to dzīvi esam pieredzējis, tāpat, ka mēs ūdens saimniecību uzsākam šī gadsimta sākumā, tur viss saistīts ar ministriju, nu kā pirmā izspa tur un tas. Un Lembergs man saka višāk, a tu nezini, kur ir lidosta? Jo tas viss ūdens saimniecību saistīts ar pilsētas infrastruktūras attīstību, kā notiks iela remonta, kas tā tālāk, kā tur ir, mēs vienu gadu gaidam, otru gaidam. Nu labi, nu aizgāja. Un tas pats bija tehnikum, kad bija jābūvē pa kopmītnēm. Protams, ka mēs, nu, Latvijā negribēja, ka būvē kopmītnes nepiekrīt. Igaunijā, Lietuvā būvē viņas ir, nu, runājām ar izglītības ministru tālaik, nu, saņemam Briselē atļauju, ka var viņas būvēt. Ja tev ir konkrēts uzdevums, ja tev ir konkrēta apņemšanās, tu esi konkrēti apsolījis iedzīvotājiem, tu izdarīti to, nu, tad tas darbs ir jādara. Ja šobrīd pateik, ka tā vakcinēšanās ir galvenais mūsu dzīvē, ja ir dots apsolījums, to premjeru, ko otrajā ceturksnī mēs saņemsim tur attiecīgo skaitu vakcīnas, tad mūsu pašvaldībai ir jādod iespēju, kā jau es pareizi teicu, cilvēku attieksme pret šo vakcinēšanos ir dažādi, viņi brīvprātīgi, bet mums ir jānodrošina iespēja, kur cilvēks var aiziet to un izdarīt. Un šobrīd, šodien atkal es nekad, es te kā es, nu, kas atgriezīšos, kad zvan cilvēkiem un saka, ka diemžēl viņiem ir jāgaida. Un visbeidzot jautājums, ja reiz vakcīna ir brīvprātīga, vai tiem cilvēkiem, kas izvēlas brīvprātīgi nevakcinēties, var būt priekšrocības tik ļoti, ka tās aizskar viņu brīvības? Nu, es saku, bet tāpēc ir tas vārds brīvprātīgi uz abiem. Nē, nu kā saprotiet, toreiz pasniedz, ka ministru kabinetu vajag vakcinēt, ministrs vajag vakcinēt, tāpēc, lai viņi varētu strādāt klātienē. Nu, no, bet tur jau vismaz trīs, ja es pareizi atceros, trīs ministri neaizgāja. Nu tad, ja jūs, ja tā, es tā uzskatu, ja tiek pasniegts, ka tas, ka, oh, viņi prioritāri tagad ir, jo reklamēt, nu, ko tu reklamēt? Var jau reklamēt tikai to, kas ir, ja vakcīnas nav, ko tu reklamēt? Nu tā, ja tiek reklamēts iedrošināt mums domāt par to, un viens no tiem tiek pasniegts, lai kabinets strādā klātienē, jo to es jums tiešām piekrīt, ka šī attālinātā strādāšana ir ļoti grūta, vakar arī mums notiek komisijas tikšanās, ir, protams, šī attālinātā strādāšana ieviesusi daudz ko, kā dēļ, kādreiz varbūt mēs pa daudz nācām kopā, ir sevišķi es, kādreiz braucu uz Rīgu, protams, ir tagad daudz jautājums var izlēmt tā, bet lai tā normāli strādāt, jānāk kopā, tāpēc mēs arī savus domas sēdus un arī finanšu komiteju novedam klātienē, jo tas ir svarīgi, mums liekas, lai tos darbs tā darīt. Nu, tāpēc es teicu, nu, un ja, bet ja, ja pasniedz toreiz, ka ministrs vakcinē, tad viņam visiem vajadzēja novakcinēties.
kā es nemāku Latvijas pat dabravoļņa prinudīteļņa. Nu, labprātīgi obligāti, vai kā tas iznāk. Tā kā es nedomāju, nu, tā jau ir tā brīvprātīga izvēle. Bet es tāpēc gribēju iesākt šodienas mūsu sarunu ar to, kā es redzētu, kā arī Ventspilnieki. 40 un 48%. Tur, ja, protams, ir jā un drīzāk, jā, nē, un drīzāk, nē, un tie 12%. Tā tā sabiedrība, nu, dalās. Un tā ir brīvprātīga. Nekā es nedomāju, ka var ietekmēt to, ka neiet ir. Katram cilvēkam jānonāk ir, jāsaprot to jā vai nē tur. Man arī cilvēki ir apkārt un dažādi attieksmi pauži. Es pats esmu pieteicies mana vakcīna. 5. februārī saņēmu.